Re! Viss ēters ir te! Liepājā, lielākajā Kurzemes pilsētā, kas atrodas Baltijas jūras krastā, ir gandrīz 68 tūkstoši iedzīvotāji. Te ir starptautisku ievērību guvusi koncertzāle Lielais dzinters un vecākais, joprojām pastāvošais latviešu profesionālais teātris. Senās un šaurās pilsētas ieliņas vedušas šobrīd atzimstošiem un radošiem pagalmiem un kultūrvietām. Vai vējainai Liepājai kā mākslas, kultūras un mūzikas iedvesmas pilsētai ir cerības kļūt 2027. Gadā par visas Eiropas kultūras galvaspilsētu. Bet ko tas dotu liepājniekiem, ka pilsēta nokļūtu šādā statusā? No Liepājā tas daudz ko nozīmē. Tas pirmkārt būtu ieguldījumi kaut kādi, jā, līdzekļi, ko varētu pilsēta mazlietiņi, nu tā kā nevis mazlietiņi, bet daudz attīstīt, tam jau jāgatavojas ir īpaši. Nu, līdz ar to arī būtu vairāk tā kā nu, investīcijas varbūt Liepājā. Pirmkārt, vai ne, teiksim, tas dod slavu un godu, vai ne? Nu, un droši vien, vai ne, ka, teiksim, ka tas dotu arī, vai ne, teiksim, kaut kādu turistu pieplūdumu, nu, kaut ko tam līdzīgi. Liepājas kā Eiropas galvaspilsētas pieteikuma koncepcijas nosaukums ir miers, nemiers. Tā pamatā ir filozofisks stāsts par mieru un nemieru veselīgu līdzsvaru. Ir, protams, lielās tēmas, teiksim, tāda kā ekoloģija, zaļā domāšana, pārtēriņa, mazināšana, ja? Tad arī Eiropas vērtības, demokrātija, iesaistoša sabiedrība, solidaritāte. Daudz arī runāsim par vietējību, pētīsim vietējību, kopienas attīstīsim. Un arī raudzīsimies nākotnē, kur, protams, mūs gaida gan mākslīgais intelekts, gan tehnoloģija attīstība. Mums tiešām ir ļoti godīgi jāpastāst pašiem uz savu pilsētu. Un kas tas ir, ko mēs ar šo kultūras galvaspilsētas procesu varam veikt? Un kādā veidā, tā teikt, veikt pātrinājumu pilsētas attīstībā. Liepāja kā kultūras galvaspilsēta 2027. Gadā piedāvās plašu un daudzveidīgu kultūras programmu. Dažādas aktivitātes un pasākumi iecerēti gan Liepājas teātrī un koncertzālēs, gan pilsētas sētās, parkos un pagalmos. Arī tādās alternatīvās vietās, kas sen aizmirstas un atstātas novārtā. Par tādu nākotnē pārtaps bijušā Liepājas metalurga teritorija. Piesaistot Eiropas fondu finansējumu, 120 hektāros plānots izbūvēt jaunas ielas, infrastruktūru, veidot to kā industriālo parku, kur rast vietu Liepājas jaunajām rūpnīcām un loģistikas kompleksiem. Vecās ēkas, kuras mēs redzam gan aiz muguras, gan visur citur, viņas noteikti var pārveidot mūsdienīgāk, atstājot to veco šarmu, ja kāds ir, teiksim, šis industriālais šarms, gan skursteņi, gan šīs te komunikācijas estakādes. Jā, nu šī siltumnīca būvēta, kā jau metalurgam pienākās, nu fundamentālām pamatīgām metāla konstrukcijām. Nu šī tā vieta, kur ievedot jebkuru apmeklētāju, kurš metalurgā ir pirmo reizi, viņiem acis iemirdzās un idejas, vai te varētu kad mākslas izstādes arī kaut vai kādu pop-up restorānu vai kopredzes telpu. Vai Liepāja kļūs par Eiropas kultūras galvaspilsētu 2027. Gadā, uzzināsim nākamā gada pavasarī. Liepājas piedāvājumā ielūkojās Līga Gaigala, Zana Brikmane, Haralds Vecpagars un Dzinters Spriņģis no Latvijas televīzijas.